principā pēc būtības paši vainīgi. Nenospēlējām, varbūt mierīgāk. Pēdējās 5 varbūt bijām vadībā un mēģinājām varbūt vēl kādu iemest. Es varbūt kādu nospēlēju negatīvu indālu, mēģinājām izlausties, dabūjām pretuzbrukums pretī. Krievis saka duraki, tā arī ir. Sezona kopumā, tas pats starts varbūt nedaudz cerīgāks. Šeit daudz ielaižam, daudz iemetam. Ir kaut kādas likumsakarības problēmas? Es nezinu, varbūt tā ikā jau ir pozitīvas iezīmes varbūt spēles ziņā, kad vairāk tikai ir iemetam, bet ir negatīvi, kad laižam iekšā. Es nezinu, grūti rast atbildes jautājumu. Varbūt skatīsimies, analizēsim, kur mēs krītam iekšā, kurās pozīcijās vai pretuzbrukumos vai nepareiz aizsardzību nostājamies. To analizēsim, skatīsimies. Trešais periods salīdzinām ar otro, gau dienu pret nakti. Pirmais bija labs, otrais slikts, trešais bija labs arī, bet vajadzēja nospēlēt galām. Tā būtu viņveidīgs spēles ritējums būtu bijis. Pret Valmieru, kā savādāk un kā šobrīd izskatās, varbūt vajadzēja spēlēt, kas Valmieras stiprās puses un ko jūs varbūt izmantojat un ko nē? Man momenta realizācija varbūt bišu vairāk būtu iemetuši varbūt pie 4-1 un varbūt tā spēle būtu mierīgāka bijusi. Es domāju, ka lielākais mīnus ir, kad nedaudz mierīgāk, nedaudz nosvērtāk spēlē kā pirmam numuram, nevis varbūt līdzvērtīgs kā līdzvērtīgi. Un līdz ar to rezultātam jābūt ir.